Valdības tātad nodokļu maksātāju ieliktie 100 miljoni eiro avio kompānijā Air Baltica ir nodedzināti, bet lai līdzsabiedrība noturētos gaisā, tā degvielai nauda prasīs starptautiskiem investoriem. Aptuveni tā var raksturot pašreizējo situāciju Nacionālajā avio kompānijā un atbildīgo amatpersonu piedāvātos izkārpīšanās scenārijus. Patiesības stunda iestājās pirms nedēļas piektdienā. Ministru kabinets slēgtā sēdē nolēma gan samazināt Air Baltica pamatkapitālu, gan valsts līdzdalību uzņēmumā. Pamatkapitālu samazināja par 571 miljonu eiro, lai nodzēstu pa gadiem uzkrātos zaudējumus. Valsts ieguldītājs vairāk nekā pusmiljards eiro sen vairs nav reāla nauda, kas glabājas kaut kur uzņēmuma bankas kontā vai seifā. Šie līdzekļi gadu gaidā tikuši lietot saimnieciskai darbībai. Pirmā lielā valsts nauda Air Baltica sāk ienākt 11. Gadā, kad valdība pārņēma kontroli pār bijušā līdzsabiedrības prezidenta Bertolda Flika bankrota priekšā novesto saimniecību. Valsts izsniedz Air Baltica vairāk nekā 80 miljonus eiro lielu aizdevumu. Piecu gadu laikā mēs sasniegsim punktu, kad mums vairs nav nepieciešami papildu ieguldījumi. Pēc tam piecu gadu laikā mēs paredzam peļņu, kas mums ļautu šo naudu atmaksāt. Lai īstenotu jaunā Air Baltica šefa Martina Gausa biznesa plānu, kas ietvēra flotas atjaunošanu, kompānijā iepludināja vēl valsts naudu un jaunatrastā investora Ralfa Dītera Montāga Girmesa līdzekļus. 15. Gadā kapitalizēja agrāk izsniegtos aizdevumus un 16. Gadā ieguldīja vēl 80 miljonus. Mēs neredzam citu iespēju, kā nodrošināt Air Baltica tālāk attīstību. Air Baltica finanšu rādītāji sāk izskatīties cerīgāk, bet atnāca Covida krīze. Tādēļ ministru kabinets izšķīrās Air Baltica kapitālā iepludināt vēl 250 miljonus eiro. Tas nozīmē, ka mēs nogarantējam to, ka pa spīti šai pandēmijai un šausmu grūtībām, ko visa avio industrija šobrīd piedzīvo, Latvijā joprojām ir puls un paliks mūsu nacionālā avio sabiedrība. Air Baltica 21. Gadā skaidroja, ka šī nauda palīdzēja cita starpā noseikt lidmašīnu līzingu un uzturēšanu. Vairāk nekā 60 miljonus eiro kompānijai bija jāatmaksā pasažieriem par atceltiem reisiem. Mums kaut kas ir jādara, lai atgrieztu atpakaļ pašu kapitālā ieguldītos 250 miljonus eiro. Šis solis tika akceptēts no Eiropas Savienības puses ar atrunu, ka valsts ieguldīto naudu atgūst pēc 5 līdz 7 gadiem. Ar 250 miljoniem eiro nekas nebeidzās, un valdība ieguldīja vēl 90 miljonus. Šī pamatkapitāla palielināšana nav dāvana, nav grants, tas ir faktiski. Mēs uzskatām to savā ziņā par aizdevumu. Visa nauda, kas 27 gadu laikā ir ieguldīta Air Baltica no valsts puses, tiks atgriezta. Air Baltica akciju kapitāls 10 gados pieauga līdz gandrīz 600 miljoniem eiro, taču šis skaitlis bija mānīgs. Air Baltica grāmatvedībā vilkās līdzi iepriekšējo gadu uzkrātie zaudējumi, un pēdējos gados tie bija pat lielāki par akciju vērtību. Tādēļ Air Baltica pašu kapitāls patiesībā bija negatīvs, un šogad zaudējumu dēļ situācija palikusi vēl sliktāk. Gada vidū mīnus bija 134 miljoni eiro. Lai gan ilgus gadus sabiedrība tika barota ar solījumiem, ka nodokļu maksātā ieguldīto uzņēmumam liks atmaksāt, augusta beigās valdība faktiski nolēma uz 571 miljonu eiro vairs nepretendēt. Pēc sēdes to uzreiz neatklāja un pagāja vairākas dienas, līdz fakts nāca gaismā. Protams, tur ir ļoti daudz nianšu, kurus pārzina tikai pati kapitāla sabiedrība, politiķiem arī nav tiesību, tik ļoti iejaukties Air Baltica biznesa plānos. Tāpēc jā, noteikti varu tikai pateikt, ka Air Baltica un satiksmes ministrija nokomentēja piektdienīs, izraida preses relīzi, vienmēr var informēt detalizētāk, labāk skaidrot. Un man žēl, ka varbūt tas skaidrojums nāca mazliet vēlāk, nekā tas varbūt būtu bijis sagaidāms. Otrdienas rītā satiksmes ministrijā sasauca preses konferenci. Ministrs atzīmēja, ka zaudējumi jau ir notikuši, tādēļ mudināja domāt par Air Baltica pelnītspēju nākotnē, izlaižot akcijas biržā. Jūs jau redzat, protams, arī uzņēmuma pašreizējo bilanci. Ja uzņēmums Covid laikā cieta, trijos gados apstākļos, kur Latvijai bija patiešām ļoti stingri ierobežojumi aviācijai tajā laikā un arī kopējie karantīnas nosacījumi, uzņēmums cieta 455 miljonu sumāros zaudējumus. Skaidrs, ka tā laika Covid ieguldījums, lai ko valsts veica 21. Gadā, bija, lai faktiski uzņēmumu glābtu no
maksāt nespējas. Satiksmes ministrija sākotnēji nepiedāvāja Air Baltica pamatkapitālu samazināt. Šāds rosinājums nāca no paša Air Baltica, un valdība to arī atbalstīja. De facto zināms, ka viens no apsvērumiem bija, ja netiks sakārtot grāmatvedība, tad potenciālie Air Baltica akciju pircēji nedrīkstētu izņemt dividendes. Tādēļ uzņēmums biržā nebūtu investoriem tik pievilcīgs. Finanšu ministri atzina, ka pamatkapitāla samazināšana nerada tiešu negatīvu ietekmi uz budžetu. Iespējams tādēļ, ka šo naudu valsts maka turētāji jau sen atgūt necerēja. Es domāju, ka nav pareizi, kad šādu te straujas izaugsmes biznesu finansē valdību, mēs pārējām nākamajā pakāpē, to finansēs privāti investori. Un ļoti ceru, ka tas izdosies. Nu tā, nav jau tā, ka tā kompānija ir tā kā daudzos citos gadījumus vienkārši sabrukus un viss. Ļoti nekorekti no premjeras puses bija pateikt, ka politiķiem tur nav iekšā jāmaisās, jo tur valsts ir ieguldījusi, cilvēki ieguldījuši, ir kopumā liela nauda un šķiet, ka pie šādiem lieliem zaudējumiem noteikti kompānijai tas biznesa modelis, stratēģija ir jāmaina, cīm redzot. Viens ir sapņi kaut kādi, otrs ir realitāte. Bet tieši spožas nākotnes vīzijas pārdošana biržā ir tas, ko procesā iesaistītie uzskata par vienīgo izeju no naudas grūtībām. Air Baltica finanšu pārzinātājiem pamatkapitāla samazināšana lielu pārsteigumu neradīja. Bijušais līdzsabiedrības konsultants Kārlis Krastiņš piekrīt, ka vecie zaudējumi šādi bija jānoraksta. Protams, ja firma paredz, piemēram, nopelnīt tuvā laikā, nu, teiksim, gada, pusotra laikā šo visu iepriekšējo periodu uzkrāto zaudējumu apjomu, tad ir racionāli tās vecās akcijas turēt. Bet nu, diez vai 600 vai 700 miljonus Air Baltica nopelnījis gadu laikā, nu, tas nav reāli. Līdz ar to šīs te vecās akcijas, kas ir 20 vairāk gadu laikā jau, kā teikt, emitētas, ir jānodzēš, un šie lielie uzkrātie zaudējumi arī jānodzēš. Un tad būtībā var ienākt jauna nauda pie sakārtotākas, tīrākas bilances. Krastiņa firma Prudentija ik gadu veido Latvijas vērtīgāko uzņēmumu topu. Pērnē Air Baltica tika novērtēts aptuveni 300 miljonu eiro apmērā. Skaitlis sakrīt ar prognozēm, ko uzņēmuma vadība cer piesaistīt biržā un no kāda pazīstama strateģiskā investora, ar ko pašlaik notiek pārunas. Saskaņā ar valdībā izskatīto, strateģiskais investors sākotnēji varētu pretendēt uz 10% Air Baltica akciju, liecina de facto pieejamā informācija. Protams, strateģisko investoru, kur šobrīd notiek sarunas, šeit ir runa par mazākumu akciju paketi, bet šis tā kā, kopējais ieguldījums noteikti būs mazāks nekā valsts daļa. Uz jautājumu kādēļ, lai kāda pasaules līdzsabiedrība būtu ieinteresēta ieguldīt Air Baltica, avio kompānijas padoms priekšsēdētājs kā viena no iemesliem min Air Baltica floti. Ja mūsu plāns ir līdz 30. Gadam izaugt līdz 100 lidmašīnām un pārvadāt 12 miljonu pasažieru, ja, tad plus arī nu, teiksim, paplašināt Rīgu kā šo te lidmašīnu modeļu remontu bāzi. Tas ir teiksim, tāds diezgan strateģisks aktīvs, ja, jo faktiski nu, mēs šobrīd pasaulē būsim lielākie Airbus 220 flotas turētāji. Un attiecīgi Air Baltica biznesa modelis zinām ārā sastāv no regulāro pārvadājumu, pasažieru un kravu pārvadājumu apkalpošanas un no lidmašīnu, kas ir kopā ar flotu un ar apdrošināšanu, izīrēšanas citām avio kompānijām. Gala atbilde pagaidām nav pienākusi no Eiropas komisijas, vai valdības izvēlētais veids iziešanai no Air Baltica tukšām rokām nav pretrunā noteikumiem, ar kādiem savulaik Brisele atļāva uzņēmumā ieguldīt nodokļu maksātāju naudu. Satiksmes ministrijā ir pārliecība, ka komisija darījumu akceptēs.